Cik svarīgi ir būt draudzē, amen? Ne tikai domāt, ka tu esi draudzē, bet reāli būt katrā dievkalpojumā. Katru nedēļu, katru svētdienu. Šeit mūsu vidū, kur divi vai trīs ir sapulsējušies manā vārdā, ja es saku, tur es esmu viņu vidū. Kā tad viņš stiprina? Dod mums jaunu spēku, Dievs. Kā viņš stiprina? Ar to, ka mēs esam regulāri tajā vietā, kur darbojas viņš. Savā draudzē, savā dievkalpojumā, savā mājas grupiņā, kad mēs izmantojam visu tās priekšrocības un privilēģijas, tādas kā encounters, tādas kā Bībeles skola, kā līdera skolas. Izmantojam priekšrocības, ka mēs varam kalpot, ka mums nav jāaiziet speciālas skolas 5 gadu garumā, lai sāk kalpot Dievam no pašas pirmās dienas, kurš iepazīsi Dievu, tu vari kalpot viņam šeit draudzē. Uzņemties savus pienākumus, iet pie cilvēkiem, vēst cilvēkus pie Kristus, amen? Un tas viss tev ceļ, tas viss tevi auzē. Dievs ir labs, brīnišķīgs. Un esmu 100% pārliecināts, ka Svētais Gars ir šeit, ka viņš darbojas mūsu vidū. Un kad es sludināšu Dievu vārdu, viņš tev stiprinās. Pats Dievs tev stiprinās. Caur savu vārdu. Viena lieta ir, kad tu lūkšana kambarī. Ej, meklē Dievu vai tu lasi Dievu vārdu, tas tev stiprin. Bet kaut kas cits ir, kad mēs sanākam kopā un klausamies Dievu vārdu. Kopā pilūzam un slavējam. Arī pienesam Dievam upurs. Tas kaut kas cits. Man patika, ko Indi runāja par bankām. Banka atvērās, banka aizvērās. Nu, zini, vispār tie, kas pārskaita caur pasaulīgu banku, patiešām draudzes kontā, kas ieskaita naudu. Nevis te noziedu, bet ieskaita. Nu, tas arī skaitās. Bet manuprāt, svētīgāk ir atnest šeit. Svētīgāk. Man tas šķiet svētīgāk, ka tu mēs pilūzam Dievu, slavējam. Kāpēc tieši slavēšanas vidū ir ziedošanas daļa? Kāpēc? Tāpēc, kad nauda izsaka mūsu dzīvi, mūsu darbu, un mēs jau pielūdzam Dievu ne tikai ar vārdiem, bet arī ar darbiem. Un tāpēc šī nauda izsaka arī mūsu pielūgsmi Dievam, mūsu darbus, ka mēs atdodam sev viņiem, viņam, nu jau trīs vienīgajiem. Tāpēc slavēšanas vidū mēs pienesam to. Manuprāt, svētīgāk, bet protams, var lietot bankas kontus. Bet vispār tas debesu konts, viņš ir reālāks nekā tas fiziskais draudzes konts. Tas ir vēl reālāk. Ir labi kalpot Dievam. Ir labi kalpot Dievam. Man patīk arī, ko Indra teica savā stiliņā, tur zini. Tur slīmo, tur salauž kādu kājiņu, tur kādu rociņu salauž. Visu laiku kaut kas notiek. Tas šās tās nekās. Nu, nevar nekādīgi saprast, ka Dievs ir jāpilūdz ar visu, kas tu esi. Un kad tu uzklājas Dievam galdu, tad tu vari gaidīt arī, kad viņš uzklās. Ne, ļaus paēst pie šī galda kopā. Slava. Slava Dievam. Un šodienas tēma. Tavas privilēģijas Jēzū Kristu. Tavas privilēģijas Jēzū Kristu. Kas ir privilēģija? Skaidrojošā vārdnīca sāka tā. Īpaša izņēmuma tiesība, priekšrocība, ko piešķir, piemēram, atsevišķam cilvēkam, organizācijai vai valstī, atšķirībā no citiem līdzīgiem izdevīga izņēmuma tiesības. Tiesība ir priekšrocība. Tas ir priekšrocības, kādas nav citiem. Tas ir izņēmuma kārtā, tev ir kaut kas tāds, kas nav citam. Tam, kas ir Jēzū Kristu, tam ir priešrocības pret to, kas nav Jēzū Kristu. Saki, priešrocības. Privilēģijas. Tu esi privilēģēts. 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 Pasaka trīs cilvēkiem, tu esi privilēģēts. Tu esi īpašs. Tev ir priešrocības. Tev ir īpašas priešrocības un noteikumi.
Jāņa evaņģēlijas 19:30. Jēzus, kad nomira pie krusta, viņš izsaucās, viss piepildīts. Saki, viss piepildīts. Un galva nokārs atdeva garu Dievam. Jāņa 19:30. Tātad pirms viņš izdvēsa savu pēdējo nopūtu, viņš teica, viss piepildīts. Mums ir tāda dziesma, klasika. Jēzus ir kungs, Jēzus ir kungs, Jēzus ir kungs. Un tur ir piedziedājums, viss piepildīts, mums pieder uzvara. Sātans kalnā likts un nāvis vāra salaustā, Jēzus ir kungs. O, aleluja, viņš ir mans glābējs, o, viņš ir kungu kungs. Aleluja, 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 aleluja. Jēzus ir kungs, viss ir piepildīts. Viņš ne tikai nokāra galvu, izlēda garu, bet viņš 3 dienas bija kapā un augšā un cēlās. Viņš ir dzīvs un sēž pie Dieva labās rokas un savu svēto garu viņš ir šeit. Viņš ir tevī un mūsu vidū. Ar vārdiem viss ir piepildīts. Mums ir jāsaprot, kas ir piepildīts. 2. Korintiešiem 5:17. Tādēļ, ja kas ir Kristu, tas ir jauns radījums. Kas bijis ir pagājis, redzi, viss ir taps jauns. Viss ir piepildīts caur Jēzu Kristu. Vai mūsu dzīvē piepildīsies tās privilēģijas, ko Jēzus sagādājis ar savu nāvu un augšā un celšanos, tas ir atkarīgs no mums pašiem. Vai mēs izprotam savas privilēģijas, vai mēs pieņemam savas privilēģijas? Tu esi jauns cilvēks. Viss piepildīs. Ik viens, kas tic uz Jēzus Kristu, ir jauns cilvēks. Saki, jauns cilvēks. Tu vairs neesi tas cilvēks, kāds tu biji pirms Jēzus iepazina. Tu esi jauns, cits cilvēks. Vecajā derībā ir pāns, kas izņemšu no jūsu krūtīm akmens sirdi un ielikšu tā vietā miesas sirdi. Tas ir radikāls izmaiņas. Tajā dienā, kad es pieņēmu Jēzus kā savu glābēju, viņš izņēma no manā krūtīm šo akmens sirdi un iedeva miesas sirdi. Tūlīt no tās pašas dienas, kad Jēzus pieņēma, tūlīt, tiklīdz es darīju kādas ažgārdas lietas, man šeit bija signāli. Daudz spēcīgāk nekā pirms tam. Es vairs nespēju tā rīkoties. Ja arī bija vēl kādi ieradumi, ja bija nepareiza domāšana vēl, es vairs nevēlējos domāt pa vecam un nevēlējos vairs rīkoties pa vecam. Tas bija radikāls izmaiņas. Es biju izmainījis iekšēji. Atlika tikai izmainīt savu domāšanu, pieskaņot tam, kāds es esmu iekšēji. Ja jūsos mājo tā garas, kas Jēzu uzmodinājas no miroņiem, tad viņš ar savu garu, kas ir jūsos, saki, mani ir svētais gars. Amen. Ar savu garu, kas ir jūsos, darīs dzīvas arī jūsu mirstīgās miesas. Tas nozīmē, gars ir tevī, un kad tu pieņem savu jauno dabu, viņš atdzīvina ne tikai tevi iekšā garā, bet arī visu tavas darbības, tavu domāšanu. Jauns cilvēks, jauna dzīve, jauna piedzimšana. Man patika, mūziklā bija dziesma, jauna piedzimšana. Tā bija centrālā dziesma, kur Igors izpaudās. Atceraties? Au, kas nebija palēla garām pus dzīves. Viss piepildīs. Viss tās svētības, ko Dievs ir paredzējis cilvēkam, caur savu nāvu un augšā un celšanos, viņš tev ir sagādājis. Viss ir piepildīts. Zini, boksers, jāsaka, pat slavens un kaut kādā mērā arī bēdīgi slavenais boksers, Mike Tysons, nu viņš kaut kur kādās filmās filmēja šodien un tā tālāk, viņam bija slikta uzvedība sportā. Viņš pat sportā nespēja savākties. Nepēc noteikumiem. Un viņš ir teicis tādas vārdas. Man no bērnības sirdī ir tukšums. Man no bērnības. Kopš bērnības ir tukšums sirdī, un es ne ar ko
to nevaru aizpildīt. Ja domājies, pasaules čempions boksā, popularitāte, visu, ko vien vēlies, līdzekļi, nauda, tu visu var atļauties, viņš saka, man kopš bērnības ir tukšums sirdī, ko es ne ar ko nevaru aizpildīt. Tur bija narkotikas, alkohols un tā tālāk un tā joprojām. Pat sportā viņš nespēja noturēties. Bet Jēzus saka, viss piepildīts. Kas tic uz mani, es iešu pie viņa, es klauvēju pie durvīm, pie tavas sirds durvīm, es nākšu un mielošos ar tavu dvēseli. Es nākšu tevi, tāpēc viss ir piepildīts. Dievs aizpilda šo tukšumu. Viņš pārrada tev par jaunu cilvēku un pats ievācās tevi. Vai nav labi? Dievs ir labs. Biedram Taisonam, viss, kas ir vajadzīgs, lai šo tukšumu aizpildītu, lai sakārtotu savu dzīvi, ir Jēzus Kristus. Viņš vienkārši neizmanto to privilēģiju, ko Jēzus ir sagādājis katram cilvēkam. Un mēs esam tie, jebkurš kristietis ir tas, kurš nes šo labo vēstu cilvēkiem. Kurš saka, klausies, ir privilēģijas priekš tevīm, ir atlaides priekš tevīm. Ir kaut kas brīnišķīgs priekš tevīm. Jēzus tev mīlu, viņam ir brīnišķīgs plāns tavai dzīvei. Un ja tu domā, ka tu esi baigi laimīgs un baigi pareizais, tad, kad tu iepazīsti Jēzus Kristu, tikai tad tu sapratīsi, kas ir laime, kas ir stabilitāte un tā tālāk. Kad tev būs droši sajūta, kur tu dodies. Kad tev būs skaidrs, ka tev sirds vairs nav tukša, bet piepildīta ar mīlestību, ar viņu, jo Dievs ir mīlestība. Privilēģija būt jaunam radījumam. Tā ir privilēģija, draugs. Saki, privilēģija. Amen, privilēģija. Ebrejiem 10:14. Jo ar vienu upuri viņš uz visiem laikiem ir padarījis pilnīgus tos, kas tiek darīti svētī. Iedomājies, viņš saka, viss piepildīs, nozīmē viss piepildīs. Ja viss, tas nozīmē viss. Ir tev kādi cilvēki teikuši, baigais svētais, netālu tas svēto, neesi jau tu svētais. Mēs paši tā reizi sakām, ja mēs kaut ko nepareizi darām, nu neesam jau baigi svētie, bet Jēzus saka, jūs esam svēti darīti pavisam. Pilnīgi savu Jēzus Kristus upuri, pilnīgi, ideāli. Saka, es esmu ideāls. Un tagad tev tādas domas galvā, bet es savā dzīvē tā nevaru pamanīt, ka es esmu ideāls. Tāpat sakasos, tāpat kaut ko uztais kādām uz galvas. Nu, es te nesen redzēju īziņu. Man pārsūtīja, kur cilvēks sūta cilvēkam ziņu. Un kakiņu, kakucīdu. Es pat nezināju, ka tāds kakiņas ir smaidiņos. Nu, tie smaidiņi, ja, ko mēs sūtam viens otru, tur tādi labi, tādi nosarkušie, visādi raudošie, tur priecīgie, visādi. Un tas kakucīds tāds, zinu, tās. Šetev, jā. Un tad tu sēdi, ja, bet es tam cilvēkam aizsūtīju to fekāliju, nu, klausies, es galīgi neesmu svētais, es neesmu ideāli, bet, draugs, protams, ka tu pēc savas darbības tu neesi perfekts, bet kā vārdiem ticēsi tu? Jēzus saka, viss ir piepildīts, un Dieva vārds saka, jo ar vienu upuri viņš uz visiem laikiem ir padarījis pilnīgus tos, kas tiek darīti svēti, pilnīgus tos, kas tic uz viņu. Tavs jaunais cilvēks, tava jaunā daba ir pilnīga, tu esi svēts. Neviens cilvēks nevar būt Dieva klātbūtnē bez Kristus upura, neviens nav pilnīgs ieskaitot kristiešus, ieskaitot tos, kas patiešām tic uz Kristu. Bet viņš ir pilnīgs, un tavs iekšējais cilvēks ir pilnīgs. Un kad tu pieņem savu jauno dabu, sāc savu domāšanu mainīt, savu rīcību mainīt, draugs, tu tiecies pēc pilnības un tu kļūsi pilnīgs. Tur tā rakstīts, tiek darīti svēti. Tiek darīti svēti. Tu esi svēts, bet tu esi, saki, es esmu svēts. Tu esi svēts un tev nav jābaidās, tu esi debesīs. Bet ir jācīnās pie savas domāšanas un pie savas darbības veidiem, lai pieskaņot savu iekšējo svētumu ārējam svētumam. Tavas privilēģijas Jēzu Kristu. Tu esi pilnīgi svēts. Tu esi pilnīgs. Tu esi jauns radījums. Viss ir piepildījis un tu esi pilnīgi svēts. Galatiešiem 3:13. Kristus ir mūsu atpircis no bauslības lāsta. Mūsu labā kļūdams par lāstu. Jo ir rakstījis, nolādēts ir katrs, kas karājas pie koka šajā gadījumā, pie krusta. Lāsti
salausti. Vai tā nav privilēģija? Tev ir lāsti. Viss tas savas neizdošanās, slimības, nabadzība, elle, emocionālās problēmas. Draugs, tu esi jauns radījums, kas neslimo, kas nav nabaks, draugs. Šie lāsti, kas mantot no nepareizas audzināšanas ģimenē. Lāsti, kas mantot no pauzes uz pauzi. Galā, mēs nezinām, ko darījuši mūsu senči. Šis bezdzīvības lāsts. Tev nav jāiet pie kādiem īpašiem cilvēkiem, kas apgalvo, ka pa samaksu viņi var noņemt tev lāstu. Viņi nevar noņemt tev lāstu. Viņi var pārbīdīt lāstus. Viņi var samainīt vietām tavus lāstus. Viņi var citam uzlikt un paņemt viņa lāstu tev un savu lāstu viņam var apmainīties. Visādas change ir uztaisīt. Bet neviens dziednieks, ekstrasens nespēja atbrīvot no lāsta. Jo šis lāsts, sakot, katram cilvēkam, kur dzīvo bez Kristus. Tikai tad, kad tu pieņemsi Kristu kā savu glābēju, lāstu vara ir salausta. Saki, visas neveiksmes manā dzīvē ir beigušās. Amen! Visas neveiksmes manā dzīvē ir beigušās. Lāsts ir salausti. Lāsts ir pie krusta. Lāsts ir pie krusta. Viņš tika nolādās, lai tu būtu svētīts. Un 5. Mozes grāmatā ir šausmas, kādi vien tie lāsti tur nav sarakstīti. Ja es skatos kopumā uz Latviju, kas notiek šeit mūsu zemē, šeit darbojas lāsts. Kāpēc? Saka, Latviju, mēs esam pieņēmuši Kristu, bet visi mūsu tautieši nav viņu atzinuši. Valstiskā līmenī tas nav atzīts, un tieši tāpēc darbojas lāsts. Ja lāsts tavā dzīvē tiek apturēt brīdī, kad tu Jēzus pieņem, tad valsts iekārtā un vispār pastāvēšanā lāsts tiek salauzts tikai tad, kad tauta nožēlo grēku un pieņem Kristu kā savu glābēju. Un šī valsts tiek darīta pilnīga. Saki, pilnīga. Pilnīgi Dievu svētī Latviju. Alleluja. Tavas privilēģijas Jēzu Kristu. Viss ir piepildīts, tu esi jauns radījums. Tu esi pilnīgs un svēts. Lāsts ir salausti. 1. Pētera 2.24. Tev patīk Dievu vārds? Kad tiek nosīs Dievu vārds, tas atņem jebkādu iespēju šaubīties. Kur tu to rāvi? No kurienes tās draugi? Dievu vārds ir ass, kā apusgriezīgs zobens. Kad es dzirdu Dievu vārdu, viņš runā pas par sevi. Tas tā ir jauna āmen. Un 1. Pētera 2.24. Viņš uznesa mūsu grēku savā miesā pie staba, lai mēs grēkiem miruši dzīvotu taisnībai. Ar viņu brūciem jūs esat dziedināti. Tavi grēki ir pie krusta. Tu esi svēts. Un ar viņu brūciem tu esi dziedināts. Saki, es esmu dziedināts. Es esmu dziedināts. Es esmu dziedināts. Man nav slimība. Man nebūs slimības. Saki, man nav slimības. Un nebūs slimības. Nav un nebūs. Pasaka kaimiņam, tu nekad neslimosi. Nekad, nekad neslimosi. Jo ar Jēzus brūcējiem tu esi dziedināts. Ar Jēzus brūcējiem tu esi dziedināts. Un tā ir privilēģija. Es šajās predikcijās vairāk kārtīgi lūkšu jums atkārtot rakstuvietas. Atkārtot kaut kādas frāzes. Es to daru apzināti. Jo ir svarīgi apliecināt Dievu vārdu. Apliecināt par sevi to, ko saka Dievu vārds. Apliecināt to, kāds tu esi Dievu acīs, nevis tā, kā tu pats esi iedomājis sevi esam. Tu esi dziedināts. Dziedināts. Tu esi dziedināts emocionāli. Tev vairs nav par katru sīkumu jāraud. Tev vairs nav stulbi jāuzvedās. Tev vairs nav slikti jājūtās. Tur, kur tiešām nav slikti jājūtās. Jo tu esi emocionāli dziedināts. Tātad privilēģija. Viss ir piepildīts. Tas jauns radījums, tas pilnīgs un svēts, lāsts ir salausti, un tu esi ar viņu brūcēm dziedināts. 2. Korintiešiem 8.9. Viņš, bagāts būdams, ir tapis nabaks jūsu dēļ, lai viņa nabadzība kļūtu jums par bagātību. Viņa nabadzība, lai kļūtu jums par bagātību. Dievs
bagāts būdams, atstāja debesis, nāca Jēzu Kristu, cilvēku miesā virs zemes, dzīvoja cilvēka dzīvi. Cilvēka dzīvi, Dievs, kas radījis ir cilvēku, kurš zina, cik nepilnīgs ir cilvēks, cik pretīgs ir cilvēks galā galā. Viņš dzīvo cilvēku dzīvi kopā ar pretīgiem cilvēkiem, ar visiem tiem murļikiem. Viņš dzīvo kopā ar viņiem, viņš ļaus to piesist krustā šiem briesmoņiem. Viņš izbaudīja, kas ir nodevība, viņš tik apļaudījis, viņš tik mocījis, viņš tik spīdzinās. Viņš arī piedzīvoja visu, kā mācekļi, viņi atstāja un bēga no viņa un atstāja viņu vienu. Kaut Pēters zvērēja, es iešu ar tevi cietumā nāvē, un tagad pienās tā diena, viņš negāja ne cietumā, ne nāvē. Viņam pamperi vajadzēja mainīt vienkārši. Viņš visu to piedzīvoja. Un mēs pat nevaram iedomāties, ko viņš ir piedzīvojis, jo ko nozīmē paņemt visas pasaules grēku smagumu uz sevi. Ciešanas, arī tās mēs nevaram saprast šeit fiziskās, bet nu sāpes mēs esam piedzīvojuši daudzi. Bet kā ir uzņemties visu šis emocionāls cilvēku un problēmas un slimības, kā ir to uz sevi uzņemties? Viņš ir augšā un cēlēs, viņš ir dzīvs. Viņš dzīvoja cilvēku dzīvi. Un viņš zina, kā ir cilvēkam būt. Viņš atstāja debesis, dzīvoja cilvēku dzīvi. Šādā veidā viņš kļuva nabaks. Saki, nabaks kļuva. Amen. Viņš kļuva nabaks. Un pie krusta viņu aplaupīja. Pie krusta aplaupīja. Kauliņus meta par viņu drēbēm. Acīm redzot, šīs drēbes bija vērtīgas. Acīm redzot, tās bija vērtīgas, ja par tā meta kauliņus. Es nedomāju, ka šie kareivi gribēja suvenīru no kāda cilvēka, jūda, ko viņi situši krustā. Bagāts būdams kļuva nabaks pie krusta, lai viņa nabadzība kļūtu mums par bagātību. Pie krusta viss ir piepildījis. Tu esi izves ne tikai no grēka varas. Saki, grēkam nav varas pār mani. Amen, tu esi jauns cilvēks, jauns radījums, grēkam nav varas pār tevi. Tu esi dziedinās, tu esi pilnīgs, tu esi svēts un tu esi bagāts. Saki, es esmu bagāts. Man nekad nekas netrūks. Saki, man nekad, nekad nekas netrūks, jo Dievs par mani rūpējās. Un man pašam ir smazenes pareizā vietā. Amen, pasaka kaimiņiem, trīs kaimiņiem, bet tu esi bagāts un būsi bagāts. Aleluja. Tu esi bagāts, tu esi dziedināts, lāsts ir salauzts, tu esi pilnīgs un svēts, tu esi jauns radījums, viss ir piepildīts. Pirmā Tesaloniķiešiem vēstule 2:13. Jo pats Dievs darbojas ar savu spēku jūsos, kas ticat. Pats Dievs darbojas ar savu spēku jūsos, kas ticat. Tu tici, ka Jēzus ir Dieva dēls? Tevī darbojas pats Dievs ar savu spēku. Tu esi spēcīgs. Saki, es esmu spēcīgs. Es esmu spēcīgs. Zini, kā ezītis uz celma rāda savas muskulīšas, uz celma ezītis mežā, taciņas malā. Esmu stiprs, esmu stiprs, esmu stiprs. Nāk garam lācis. Pauk ar kāju ezītim. Ezīti aizripo. Kādus metrus pieceļās. Esmu stiprs. Bet viegls. Tu esi stiprs. Tu esi stiprs, nekā ezīts. Nu, reizēm arī tā. Es esmu spēcīgs. Tu esi spēcīgs, tu esi bagāts, tu esi dziedinās, lāsts ir salauzts, tu esi pilnīgs, tu esi svēts, jauns radījums, viss ir piepildīts. Psalms 34:8. Tā kunga eņģelis apmetās ap tiem, kas viņu bīsts. Vai tā nav privilēģija? Tu redzi eņģelis? Tu neredzi eņģelis, bet tā kunga eņģelis ir ap tevi. Pie tevis.
Eņģeļi ir kalpotāja gari, ko Dievs izsūda kalpošanā. Eņģeļi ir tie, kas veic, ka mēs lūdzam Dievu, mēs vēršamies pie Dieva, un Dievs izsūda eņģeļus, kas izdara un piepilda mūsu lūkšanas. Kad mēs ejam pareizā virzienā, viņš sūda savus eņģeļus, un šie eņģeļi attīra ceļu. Zini, kā šis pravietis, kurš gatavojās pravietot, nolādēt Izraēlu. Eņģels nostājās viņa ceļā. Kā klins spraugā, ceļa vidū. Eņģels ar atvērstu zobenu nostājās ceļā, un ēzels sāk runāt. lai apskaidrot šo te pravietu, kurš gatavojās darīt to, kas Dievam nebija patīkam. Tas bija eņģels, kas to izdarīja. Saki, ar mani ir eņģeļi. Āmen. Tu viņus var neredzēt, bet viņi ir ar tevi. Un zini, kādās situācijās, to, ka ar tevi ir eņģeļi, to tu var pamanīt. Kad tu labi apzinies, kā tam visam bija jābeidzās, bet viss beidzās tik labi un tik brīnišķīgi. Un tu vēl kaut ko no visu tā iemācījies un kļuvi vēl stiprāks. Kad tev blakus notiek auto avārija un tu proti garām, kāpēc ne tu? Bet tāpēc, kā tev ir eņģeļi. Tāpēc, kad tev pretī brauc, pa pretējā josla brauc liela mašīna un ceļš ir slidens, eņģels nostājās starp tavu automašīnu un šo te smago automašīnu. Un viņš tā izstum. Eņģeļi ir tie, kas, kad tev pretī brauc aizmidzis fūrs vadītājs. Un viņš jau iebrauc pretējā joslā tieši to pretī. Tieši eņģels būs tas, kas uzstatīs viņam pa pakausi. Un viņš pamodīsies tajā brīdī. Jo tu brauc. Jo ar tevi ir eņģeļi. Amen. Tu jāpasaka arī tas visam kaimiņam. Ar tevi ir eņģeļi. Amen. Ar tevi ir eņģeļi. Tā kungu eņģelis apmets ap tiem, kas viņa bijis, un tos izglābi, un tos izglābi. Otrā Samuēla 5:10. Dāvids, jo ilgāk dzīvoja, jo varenāks kļuva. Un tas kungs Dievs Cebos bija ar viņu. Jo ilgāk dzīvoja, jo varenāks kļuva. Draugs, tā ir privilēģija. Kristu, ka tu jo ilgāk dzīvo, jo ilgāk tu apmeklē dievkalpojumus, jo tu vairāk kalpo viņam, jo tu vairāk soļos savos mērķos, ko Dievs tev ir atklājis un parādījis, jo tu vairāk piedalies arī draudzes darba, tu varenāks kļūti stiprāks, ietekmīgāks. Saki par sevi, jo vairāk es dzīvošu, jo ietekmīgāks kļūšu. Amen, jo ietekmīgāks kļūšu. Jo, un tas kungs Dievs Cebos bija ar viņu. Un tā ir privilēģija. Tas kungs ir ar tevi. Tas kungs ir ar tevi. Romiešiem 6:9. Mēs zinām, ka no mirušiem uzmodinātais Kristus vairs nemirst. Nāvei nav vairs vārs par viņu. Jo mirdams viņš reiz par visām reizēm nomir grēkam, bet dzīvs būdams viņš dzīvo Dievam. Tāpēc spriediet arī jūs par sevi, ka esat miruši grēkam un dzīvojat Dievam. Saki, es esmu miris grēkam. Amen. Tā nav tava daba grēko. Tavs jaunais cilvēks negrēko. Tu esi miris grēkam. Un tā ir privilēģija. Jo tieši grēks ir tas, kas nošķir no Dieva, un grēks ir tas, kas ved pazušanā. Grēks ir tas, kas izveido haosu šeit virs zemes. Tev ir vara par grēku un par savu miesu. Un es gribu uzsvērt dažu vārdu šajā rakstvietā. Spriediet arī jūs par sevi, ka esat miruši grēkam. Spriediet par sevi, domājiet par sevi. Kad tu Kristus pieņēmis, tu zini, tas jauns cilvēks, bet domāšana joprojām paliek tāda, kāda viņa bija. Un šī domāšana ir jāizmaina, jāpieskaņo ir savas dzīvesveids savam iekšējam cilvēkam.
spriediet jūs arī tās sevi, par sevi. Kad tev gribas grēkot, tu vienkārši pasaki sev. Pasaki Dievam, pasaki velnam. Nu, klausies, es esmu miris grēkam. Es esmu miris grēkam. Un kad tev gribas izdomāt kāds attaisnojums savam grēkam, tu vienkārši saki, nekādi attaisnojumi, es esmu miris grēkam, lielam vai mazam. Saki, miris, es esmu miris grēkam. Pabrīdini kaimiņus savus. Tu esi miris grēkam, negrēko vairs. Spriediet arī jūs par sevi tā. Kā iedarbināt privilēģijas? Mēs tikko iepazināmies ar jūsu privilēģijām, ar mūsu privilēģijām Jēzu Kristu. Mēs sapratām, ka pie krusta viss ir piepildīts. Mēs sapratām, ka mēs esam jauns radījums, kā pilnīgi un svēti. Lāsti ir salausti. Mēs esam dziedināti, bagāti, stipri un spēcīgi. Ar mums ir tā kunga eņģeļa. Dievs ir mums un mums būs nepārtraukta izaugsme un augšupēja, kad tas galvu nesta. Ka tev ir vara pār savu miesu un par grēku. Kā iedarbināt savā dzīvē šīs svētības? Pirmais ir personīgas attiecības ar Dievu. Regulāras personīgas attiecības ar Dievu. Un šajās personīgās attiecībās, protams, ir svarīgi lietot šo laiku arī lūkšanām un apliecināšanai. Esmu miris grēkam. Esmu dziedināts. Man priekšā gaida tikai panākumi. Lai nāk tava valstība. Un tavs prāts, lai notiek, kā debesīs, tā arī virs zemes. Izmanto šo laiku. Personīgas attiecības. Marka evaņģēlijas 1:35. No rīta gaiļos cēlies, viņš izgāja, nogāja kālā vientuļā vietā, un tur Dievu pielūza. Jēzus regulāri meklēja vientuļas vietas, un tur pielūza Dievu. Viņš pavadīja laiku divvientuļībā ar tēvu savu. Un tu, ja tu vēlies iedarbināt šīs privilēģijas savā dzīvē, tad pirmais ir personīgas attiecības. Otrais – vide. Vide. Kas ir personīgas attiecības, lai nebūtu pārpratumi? Tas ir Bībele un lūkšana. Tu iedali disciplinētu laiku, tu ieplāno katru rītu vai vakaru. Es iesaku rītu, bet arī vakaru var iekādām tā labāk. Vai dienas vidu gala galā, vai trīsreiz dienā, vai vienreiz dienā, bet tu atveri Dievu vārdu un studē. Tu lasi Bībeli. Tāpat arī tu slavēji, pielūdzi, pārdomā, plāno kopā ar Dievu. Laiks ar Dievu, arī ar sevi, regulāri. Pusstunda, stunda, divas stundas, trīs, četras, piecas, kā no kuram. Un jo kvalitatīvāks būs šis laiks ar Dievu tev, jo vairāk tik sakārtot tavu domāšanu, jo vairāk šīs privilēģijas izpaudīsies tavā dzīvē. Otrais ir vide. Vide. Psalms 1:1. Svētīgs tas cilvēks, kas nesako bezdievīgo padomam. Ne staigā grēcinieku ceļus, ne arī sēž paļātāja pulkā. Kurš cilvēks ir svētīgs? Tas, kurš pareizā pozitīvā vidē atrodas. Cik svarīgi draugs ir būt draudzē. Cik svarīgi ir būt draudzē un nomainīt šo vidi, kurā tu atrodies. Tas neliek mums atstāt savus darbvietas vai ko tamlīdzīgi. Bet tas nozīmē, ka tu izvēlies draugus un cilvēkus, ar kuriem tu esi, kur ir tava autoritāte, kur ir tava draugi. Tas, ka tu esi pasaulē, nozīmē, ka tu vari jādraudzējies ar pasauli. Tu vari normāli attiekties ar cilvēkiem, bet tev jāzina, kas ir tava prioritāte, kur ir tava ģimene. Vide. Vide ietekmē. Ja arī ģimene ir mājās cilvēks bezdievīgs, kurš nepārtraukt, arī dievīgs cilvēks var būt, kurš nepārtraukt tev zāģē draugs, tas ļoti ietekmē. Un ja vīrietis nav stiprs, viņš to neizturēs. Ja sieviete nav stipra Kristu, viņa to neizturēs, viņa padosies. Lūk, kāpēc svarīgi ir būt draudzē. Vide. Saki, vide. Pasaka kaimiņam, neizlaid nevienu sapulci. Amen! Neizlaid nevienu sapulci. Aha. Skaties mācītājs prediķis vēl. Lasi grāmatas. Kristīgās grāmatas, lūk, mums ir grāmatu gals. Ņem izvēlies, lasi, stiprini sev, rādi sev vidi.
Efeziešiem 1:17 līdz 23. Es visu nelasīšu, bet 21. Augstāk par ikvienu valdību, varu, spēku, par Jēzus runa. Par ikvienu valdību, spēku, kundzību, ikvienu vārdu, kas tiek minēts vai no šajā laikā vai nākamajā. Un visu viņš ir nolīdzis zem viņa kājām, zem Jēzus kājām. Un viņu pašu pāri visam iecēlis par galvu draudzei, kas ir viņa miesa, pilnība, kas visu, visur piepilda. Iedomājies. Viņš ir galva, mēs esam viņa miesa draudze, un viss ir zem draudzes kājām. Zem draudzes kājām. Ne zem viena indivīda, bet zem draudzes kājām. Pilnība ir tikai. Mēs katrs par sevi esam dažādi, mums ir savas pilnības un nepilnības, savas dāvanas, nedāvanas, bet kopumā mēs esam pilnīgi. Uzvar draudze, un tas, kurš ir draudzē, uzvar komanda. Uzvar komanda. Un vēlams būs tas, kas noteikti centīsies tev novērst no komandas, novērst no savas mājas grupiņas. Visbiežāk tas būs vienkārši ar kādām apvainojumiem, ar kaku sūtīšanām. Un ar aprunāšanu, negatīvismu. Es šodien arī par to darba sapulcēm minēju, ka mēs neviens mācīties Latvijā nav pilnīgs. Man ir savs kaut kāds, zini, novirzes. Es skatos lielu dievu cilvēku, viņam ir novirzes. Un pie tam, nu, konkrēts novirzes, kā lai vispār sadzīvo. Nav svarīgi, ir jāsadzīvo un punkts. Un kaut tu pats neesi vainīgs, labi, es esmu vainīgs, jo kaut kā daļa jau vienmēr katram ir, ko katrs izdarīja. Labi, okei, okay, kā tikai miers, draugs, ir svarīgi palikt komandā, jo tikai tur tu var uzvarēt. Ir svarīgi visām draudzēm palikt komandā, jo tikai tā Latvijā draudz var uzvarēt. Un tikai tā tu var uzvarēt, un šīs privilēģijas tikai tā darbosies tavā dzīvē, ja būs pareizā vidē un būs draudzē. Un kad tu vienmēr... Es zinu, kā ir, kad tu sakāp galvā. Vadītājs man to pateica. Es tu kaut ko, es no tīras sirds darīju, viņš pateica, tas nav labi. Draugs, nav svarīgi, esi pazemīgs, jo tikai te tu var uzvarēt. Esi pazemīgi cits pret citu. Tos mācas Dieva vārds. Un ja kādam kaut kas iprat otru, tu pat nav jāgaida, tev nav jāgaida. Tev ir pret viņu. Viņš tev kaut ko ir nodarījis. Tev nav jāgaida, ka viņš nāks uz ceļiem rāpot, laizīt kāju. Un lūk to piedošanu. Un tu tā stāvēsi. Un stāvēsi. Nu es vēl padomāšu, vai tev piedot. Otru kāju kārtīgi palaidu vēl. Jēzus saka, ne tā. Ja tu zini, ka kādam ir pret tev kaut kas, tu pasēji pie viņa jau. Ej jau pats un saka, ej, kur ir mums tā problēma, vai atrisināsim visu. Es esmu saskāries, kad ir konflikts. Nu, ir reāls konflikts, ir liels konflikts. Es gribu izrunāt to konfliktu. Man vienkārši pasūta. Saka, bļaut! Nē, ne, tur nerunās to te visu vairāk, visu punktu. Bet, ja mēs to nerunājam, tas viss paliek. Tas viss paliek un netiek atrisinās, bet tu no savas puses viss izdarīs. Tu nevar to, ko tu nevar, bet tu var to, ko tu var. Arī viss, ko mēs kā draudzi strādājam, arī politikā nedaudz mēs tur esam pieskārušies. Jēzus pieskārās politikai. Svētī politika Latvijā. Mēs to izdarījām pareizi. Mums ir pozitīvs atbildes no deputātiem dažiem arī ļoti labs. Viens deputāts rakstīja, es stāvu par šīm vērtībām, vienmēr stāvēšu, es apliecinu. O, forši, ne? Mēs pieskaramies politikai. Ko mēs izdarījām, kā draudze? Mēs daudz ko esam izdarījuši. Mēs esam strādājuši pie draudžu vienotības un turpinām strādāt. Oh. Klausies, Dievs ir labs. Saki, Dievs ir ļoti labs. Un visā tajā, lai tā varētu turpināt darboties, mums ir jāpieņem citam citu tādi, kādi mēs esam. Tādi, kādi mēs esam. Bet tā nav tagad atļauja tagad sievām.
kuras ir raganas. Es nezinu visus raganas, bet ir raganas un neraganas. Tāpat arī vīri visādi vēlni gadās. Ja? Vēlni un raganas. Un ja tā sieva ir ragana, un atnāksē pie mācītāja, normāls džeks ar raganu, ja? Salolā mūs. Mēs nākām draudzē, mūsu tiri-piri, visi ļoti labi. Grupas vadītājs saka, nu, lai prasās, būs labi. Viņi tiek salaulāti, un mācītājs saka, un ko, Dievs savienojas to cilvēku, lai nešķir. Un jau pirmajā uzreiz, jau no laulībām, ragana saka savam izredzētājām, klausies, dzirdēji, ko mācītājs teica? Dzirdēji, ja tu gribi tagad palikt ticīgs, ja tu negribi būt elē, tur man šķirties nevari. Bet es varu tev parādīt, kā es esmu patiesībā. Es varu darīt tā, kā es gribu, un tu man tagad, vot tagad tu redzēsi, īsi sievieti. Un viņš sāka manipulēt. Jo vīrs nešķirsies, viņš ir dievbīgs. Viņš neies no tās problēmas, viņš ir dievbīgs, viņš iet līdz galam. Tāpēc tas, kad, ko es runāju, ko Jēzus saka, ja tev kādam kaut kas ir, lai pats jau iet runā par to, kas tev ir pret mani. Viņš saka, bet to nevajag izmantot. To nevajag izmantot. Arī to Dievs redz, draugi. Esi pareizā vidē, paņem nos visus apvainojumus un kaut kādas. Tu neatradīsi nevienu ideālo grupiņas vadītāju. Tu neatradīsi ideālo mācītāju. Bet ir tā vieta, kur Dievs tev ir ielicis. Nu, kalpā šajā vietā. Tu tici, ka Dievs tev šeit ielicis ir. Amen. Galā ir taču Dieva vārds. Tu taču viņu lasi un attiecības ar Dievu, tu taču redzi. Bet ja var aiziet tā vienkārši kaut kur, apvainojās, nu, draugs, nu, tā ir problēma. Nu, aizies citur. Kā apvainosies? Tā ir tava problēma, kur ir jāatrisina kopā. Mums ir nevis jāmaina vide. No vislabākās uz normālu labu. Pareizi? Jā! Jā, amen! Lūk. Sandra ir, viņa domā, kas ir viņas tie, ot, visu dzīves jēga, bet maz vai Sandra domā. Viņa tur pieklibo kaut ko lietiņas, tur disciplīna kaut kāda, ja? Bet, nu, viņai ir savu dāvanu, savus uzdevumus draudzē. Ot, lūk, šis, kas tikko bija. Jā! Amen! Alleluja! Viņas uzdevumus ir uzturēt feelingu draudzē. Un pietiek viens šāds cilvēks tikai. Un visi draudzi ir, wow, jei, halleluja. Tu esi vērtīga. Un tā ir tava privilēģija, ka tu var tavu cilvēku iedrošināt. Nu, sasmīdināt arī. Es kaut kur lasīju pie tiem cilvēku tipiem, tur sanguiniķi visi un tā tālāk. Ja viņi ir sanguiniķis. Kad katrā darba kolektīvā ir vajadzīgs vismaz viens sanguiniķis, kurš uztur feelingu. Tas ir svarīgi darba produktivitātei. Iedomājies, viņš sanguinis, viņš nedisciplinēs, viņš tur kaut ko neizdara neko tur normāli, ja? Bet viņš uztur feelingu un visi viņam piedod to visu arī. Un gudrs vadītājs to sapratīs un ļaus darboties. Un cerēs, ka kādu reizi kaut ko izdarīs arī normāli. Mēs kas būs man tagad pēc tam. Sandriņu, tu esi malacījis. Viss kārtībā ir. Vide. Es lasīju par kādu aprakstu par ļoti populāru pasaulē slavenu futbola komandu. Un pie šī trenera bija stažieri, ja, tātad tie, kas arī vēlējās apgūt šie trenera māksla, kā vadīt komandu un tā tālāk. Un šis treneris bija ļoti prasīgs, autoritatīvs un tā tālāk, bet ļoti efektīvs. Un šie stažieri, kas pavadīja laiku pie šī trenera, vēlāk visi kļuva par veiksmīgiem uzņēmumu vadītājiem un tā tālāk. Kaut gan tur tas bija sports. Tur negāja runa par uzņēmumu vadīšanu, tur negāja runa par biznesu, tur gāja runa par sportu. Kāpēc? Tur šie sportisti, jeb, nu, tieši tā, sportisti, jeb treneri, nākamie, viņi iemācījās pakļauties autoritātēm.
Viņi iemācījās būt pareizā vidē un pakļauties autoritātēm. Tu saprati, kāpēc ir svarīgi klausīt autoritātēm arī draudzē? Kāpēc ir svarīgi? Jo kas tad cits satura draudzes kārtību? Kas tad cits, ja ne Dieva ieliks autoritātes? Kā tu var būt labā vidē, ja tur nav autoritātes, kas uzrauga kārtību draudzē? Kas vada, kas nosaka tempu un tā tālāk? Ja tu redzi organizācijas, kur nezini, kurš ir priekšnieks, nezini vienkārši. Vai priekšnieks visu laiku ir kaut kur un vispār nevar saprast, kas viņš tāds ir un kur ir. Uzmanies no tā visa. Jābūt ir noteiktā skaidrā vide ar kārtību, kur tu var normāli augt. Saki, vide. Amen. Otrā korintiešiem 5:17. Vēlreiz šī rakstvieta. Ja kas ir Kristu, tas ir jauns radījums, kas bijis ir pagājis, viss ir taps jauns. Ja jau tu esi jauns radījums, tad viss, kas tev ir jāizdara, ir jāpieņem sevi tādu, kāds tu esi. Parasti mēs ar to domājam, nu es esmu tāds, kāds es esmu, visam tā nepilnībā, pieņem sevi tādu un būs laimīgs. Nē, savu jauno cilvēku vajag pieņemt. Nepieņem to cilvēku, kāds tu esi, ar negatīvām pusēm. Jauno cilvēku, kāds tu esi, pilnīgs, stiprs, viss ir piebildīts. Tev ir spēks, tev ir vara pār savu miesu, pareizi. Tu esi bagāts, tu esi dziedināts, pareizi. Pieņem savu jauno cilvēku. Tu esi veiksmīgs, tikai uz priekšu, ne soli apakaļ. Un ja viens solis apakaļ, tad būs trīs uz priekšu pēc tam. Amen? Pieņem sevi. Zini, ka pasaulē viss ir relatīvs. Zini, kas ir relativitātes likums? Ja ir liek stundiņu, tad varētu fiziku tur novadīt. Palūgtu Pēteri tur. Kas ir relativitāte, Pēteri? To fizikā bija labas atzīmes. Pēteri, skaidrs. Tev tikai vēsturi interesē. Relatīvs nozīmē mainīgs. Attiecībā par kaut ko. Kad tu skaties, tas ir Pēters, ne, bet tas tomēr nav Pēters, varbūt nemaz. Zini, tāds dažādas filozofijas arī ir. Kad patiesībā mēs nemaz neesam. Un tu redzi, kur cilvēks sēž. Bet patiesībā tas ir relatīvs jēziens, jo viņš patiesībā nav nemaz. Nu, kaut kā tā. Es paskaidrošu sīkāk. Mēs kādam pa daudz kilogramu ir, kādam pa maz kilogramu ir, kādam tu priekšējā vai aizmugurējā redalīte pabirosi, zin kā. Jā, bet man arī sanāk kādu figlīngu uzturēt bišķi, ne? Ar savām metodēm. Redelīte, pabirusi. Nu, labi, ok. Mēs esam tādi, kādi mēs esam. Par zoviem tas nebūs varbūt tik precīzi, bet kādu mēs esam piedzimuši, tādi esam. Tur esmu tievi, tur visādi īsi, gari, rižiki, blondi un melni un visādi. Un mēs tiešām to mēs nevaram mainīt, lai kā tur vēlās tagad, tikko Anniņa bija Taizemē. Anniņa saka, tur homoseksuālisms it kā tur nav atļauts, bet transvestīti, ja tur visi pilna pasaule Taizemē ir. Tā viņam kultūra tāda ir. Tas nav no Eiropas, no kaut kurienes, viņam kultūra tāda esot. Ja tur meitene, tu tur gribi parunāt, piemēram, viņi pagriežās, un kad sāk runāt, vīriešu balsī. Tur tādien sastapies tur, ja? Daudz tur bija tāda, ja? Ļoti daudz, ilmais, bet viņi sev pārtaisa. Bet jebkurā gadījumā tā, nu, taisi gribi, tu esi tas, kas tu esi. Viņam ir problēma, viņi nespēja pieņemt sevi tādu, kādu viņi ir. To, kas nav maināms, var šūt, griezt, ņemties, tu tik mums tās var būtībā paliec tas, kas tu esi. Kā Taisāns teica, nu, tas tukšums ir un viss, nekas to nespēja aizpildīt. Tev ir vajadzīgs Dievs. Tev ir vajadzīgs Jēzus Kristus. Glābējs. Amen. Halleluja. Dod skaistu slavu Dievam. Skaistu slavu Dievam. Halleluja. Draugi, es jums palīdzēšu sev pieņemt. Relatīvs ir tas, tas ir relatīvs jēdziens, ka skaistums pats. Kādam ir jābūt cilvēkam? Tas ir relatīvi. Kurš nosaka standarts, kurš cilvēks ir skaists un kurš ir neskaists? Kurš nosaka šo standarts? Ja tu aizies uz kādiem muzejiem, uz glezniecības kultūru
tēlniecības muzejiem, tad tu pari pavērot, kādas kultūras attiecīgos laika posmos veidoja un kādas gleznoja. Ir laika posmi, kur tās izplūdušas sievietes un vīrieši gleznoja. Nespamanīs, izplūdušas tādas tur. Arī attiecīgās dažādas tur ķermeņa daļas, tur mazas, lielas. Tad tur ir mazas, pēc tam visam viss liels. Tad pēkšņi, kad muskujieniem parādās, uz grieķi visi, romieši, opā, tur tādi. Pēc tam atkal resni, Buda resni, resnu vēderu. Visu standards, ja Buda tur. Tad, jo, izplūdus. Kas nosaka to, kas tur tas ideāls ir? Tas viss ir relatīvi. Tu esi tāds, kāds tu esi, tu esi skaists. Tu vienkārši esi pieņēmis citu cilvēku domas. Es esmu nesmuks, jo tā ir pieņems, kas ir smuks un kas nav smuks un kas ir normāls, nenormāls. Tas tāds standards. Tu zini, cik viegli pieņem to visu. Tu zini, cik gudri rīkojās LGBT, šī globālā kustība, kas cenšas caur izglītības sistēmu ieviest šo vērtību maiņu. Kā viņi to dara? Pieņemot likumus. Es vakar skatījos, nu, tāda policijas mašīna garām pabrauc ar sirēnām. Un es saku, sievē, klausies, redzi, viņi ievieš likumus, un šie jaunie čaļi izpildīs pret tev to visu pēc tam. Jo tās ir likums. Un kāds ir likums, tā cilvēks sāk pieskaņoties un domāt, un pieņem to kā normu. Un norma kļūst homoseksuālisms. Mazu bērnu izmantošana kļūst par normu. To, ka bērns vairs mēs nezemdējam, kļūst par normu. Visur izsargāšanās tikai un aborti un tā tālāk. Nekādas ģimenes totāli sabruka un to pieņem kā normu. Es zinu, ka tie jaunieši, kuri ir izklot kārtīgi, viņi tam tic svēti. Viņi pat cīnās. Pret mums cīnās. Par tiem, kas vēl tikai to, ka to cilvēku to savu tukšumu aizpildīja gal galā. Debesīs nogādā un iedzīgu dzīvi un savu ģimeni izveidu un tā tālāk. Viņi to nepieņem. Kāpēc? Tāpēc, ka relatīvs ir jēdziens, kas slikts, kas labs. Paldies, ka mums ir Dieva vārds. Un relatīvs ir jēdziens, kas ir smuks. Un tu kaut kur redzi Bībelē, kaut kur uzsvars. Tev jābūt smukam tur tādam. Tikai tās. Ja nes, tu Dievam nedari tur viss punkts. Patiesībā varbūt tas ideāls, ko mums ir uzlikuši. Visi tādi. Vienu laiku bija tādi lieli kačuki modē, tagad mazie kačuki modē, zini, Nu, nu jā, kādreiz bija tā Švarsnēgeri modē, tagad ir mazie. Kā viņš tur sauc? Fizmeni, jā. Tievi bez muskuļēni. Nu, visi muki, reliefs viss ir tikai sievietēm. Sievietēm pats par sevi. Nu, viņš mazāks tur tievāks, vājāks. Viņš nekašā tāds muskulis. Nu, tas nav tas svarīgākais. Un tāpēc viņš vienkārši izveido to reliefu smukāk. Ar treniņiem. Un vīrieši tāpat arī. Kā cilvēks labāk jutīsies, tad liels kačoks vai mazs kačoks? Mazais kačoks būs labāk jutīsies vispārībā. Bet, nu, ko lai dara? Kāds laiks, kāda mode? Tā mēs līdzinamies. Relatīvi tas ir. Saki, es esmu skaists. Amen. Tev ir jāsaprot, ka tas, kas saka, es esmu skaists, tu esi urocs. Varbūt, ka viss ir tieši otrādi. Viņš jau nav skaists, tu esi skaists, varbūt, ko? Kurš noteica, ko lūk tādam jābūt skaistumam? Viena tanda teica, tur rādīja pa televizoru. Tāpēc vienas vietas, kur rādīja pa televizoru. Tu esi smukulīts. No visas meitenes pasaka, mēs esam smukulītes. Un tagad visi vīri saka, mēs esam foršie smukie džeki. Amen, stiprie! Aleluja! Un visi aplaudē Dievam! Un tieši tāpat pieņem savu iekšējo būtību. Kāds tu esi Jēzu Kristu? Tavs jaunais radījums, nevis tavs vecais cilvēks. Amen? Pieņem. Kā pieņemt? Psalms 45:5. Dodies cīņā, uzvaras apziņas pilns. Tad laimīgs būs tavs gājiens. Kad tu eji cīņā, tev ir vajadzīga uzvarētāja apziņa. Kur lai tā dabū? Veido sevī uzvarētāja apziņu, domāšanas veidu,
Arī izjūtu, arī izjūtu. Tieši tāpat, kā bērnus padara par homoseksualistiem, jo viņiem to iemāca, papriekšu ar galvu, strādā ar prātu cilvēka, pēc tam viņš to sāk arī izjust, un viņš sāk šaubīties, kas viņš ir arī. Un tieši tāpat arī tev vajag veidot savu domāšanu, līdz šī domāšana radīs arī izjūtu. Uzvarētāja apziņa, sapratne. Saki, es esmu uzvarētājs. Amen. Nu, tu aizies šodien no dievkalpojuma, nu, tā kā debesīs būs. Es esmu uzvarētājs. Kolosiešiem 3:9-10. Novelciet veco cilvēku un viņa darbus, un apģērbiet jauno cilvēku, kas tiek atjaunots atziņā pēc viņa radītāja tēla. Tiek atjaunots atziņā pēc viņa radītāja tēla. Kā tiek noģērbs vecais cilvēks un kā tiek uzvilkts jaunais? Atziņā, saprašanā. Lūdzu, cik svarīgi ir vide, cik svarīgi ir Dieva vārds un cik svarīgi ir piespiest sevi pareizi domāt, apliecināt, teikt pareizi. Ieba grāmata 22:28-29. Ja tie vedīs lejup, tu atradīsi spēku pats sev uzsaukt augšup. Ja tev dzīve ved lejup, ja apstākļi ved lejup, tu pats sevī atrodi spēku pateikt, es eju augšup. Lūk, ko nozīmē veidot uzvarētāju apziņu. Saki Dievam, saki vēlnam, saki sev, saki citiem. Es eju augšup, jo es esmu galva un ne aste. Un es vienmēr būšu augšā un nekad lejā. Saki, es eju augšup. Amen. Es pilnveidojos, es attīstos, es eju uz priekšu. Augšup. Maini domāšanas veidu. Un pats sevi motivē. Pašam sevi ir jāmotivē. Šajā brīdī es tevi motivēju. Bet nedēļas gaitā tu pats sevi motivē. Un arī cits motivē. Saki pozitīvus vārdus cilvēkiem. Tas ir baigi grūti, vai ne vispār? Kad tu redzi visu viņu tos kroplības un pateik kaut ko labu vēl, ja? Saki. Romiešiem 10:9. Ja tu ar savu muti apliecināsi Jēzus par kungu un savā sirdī ticēsi, ar muti apliecināsi Jēzus par kungu, tas nozīmē liecini, apliecini. Un ļoti svarīgs punkts, 1. Korintiešiem 15:57 un 58. Paldies Dievam, kas mums devis uzvaru caur mūsu kungu Jēzus Kristu. Tad no mani mīļa brāļa, topiet pastāvīgi, nešaubīgi, pilnīgāk tā kunga darbā. Vienmēr zinādami, ka jūsu darbs tā kunga lietās nav veltīgs. Saki, darbs. Topiet pilnīgāki, strādājiet, jūsu darbs nebūs veltīgs. Ja tas šķiet, ka nav rezultāta šodien, turpini apliecināt, turpini lūgt, turpini iet, turpini meklēt variants, strādā. Tajos virzienos, pa ko tu lūdzi, dari visu, kas nepieciešams un dari to pēc iespējas pareizāk un labāk, meklē variantus, meklē risinājumus visam, kā uzlabot savas darbības. Vai tas būtu biznesa vai kalpošana vai mājas grupas celtniecība vai attiecības ar cilvēkiem, visām meklē labāku pieeju un darbs. Saki, darbs. Amen, darbs, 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 darbs. Es lūk uzgāju sev pierakstītu kaut kur. Es esmu izkopējis tādu interesantu vēstuli, jeb sludinājumu. Sludinājumu portālā sludinājums. Tātad, brīvdienu, viņš laikam ir pats cilvēks no Itālijas, kas to raksta. Viņš te mēģina latviski to visu uzrakstīt pie mums. Un viņš saka, tā, es lasīšu precīzi, kā bija uzrakstīts arī. Brīvdienu kopā brīnišķīgo Horvātijas salam. 7-8 dienas, maija beigas, mēs varam ceļot kopā ar savu ērtu motociklu pa burvīgajā Horvātijas salām. Jums ir veikt lidmašīnu un ierasties uz Milanas lidostu. Es nāku, lai jums Milanas lidosta ar manu motociklu. Mēs satikt tieši mūsu skaisto brīvdienas. Saule, jūra,
silts, daba, jautri atpūsties. Es piedāvāju šo iespēju tikai lai meiteni vecumā no 22, 28 gadiem. Ne jaunāks, lūdzu. Krievu, latviešu vai lietuviešu. Es esmu itālu zēns, 35 gadu vecs. Es varu runāt itālu, anglu, vācu un mazliet latviešu valodā. Man nav dūmu un man nepatīk alkoholu. Nav dūmu. Ja jūs smekējat, nerakstiet man. Man nepatīk zaudēt to laiku. Rakstiet man tikai tad, ja jūs patiesām interesē. Tas būs neaizmirstams brīvdienā. Tas nav sapnis, tas ir īsts priekšlikums. Simon no Itālijas. Brīnišķīgs piedāvājums, ko, ne, latviešu meitenēm? Nu, zēns no Itālijas, halleluja, 35 gadi ar savu Kawasaki vai Honda, kas tur viņam, vai BMW motocilis. Wow, uz Horvātijas salām, wow, ar moci, ar kuģis, jūra, saule. Vai nav vilinoši? Galvenais, tik līdz Milānai, tur jau ar savu motociklu, dūmu nav, nekas nav. Un tevi sagaida. Izklausās vienkārši kā pasakā, pareizi. Tā kā tu esi kaut kādu zelto zildiņu noķēris un trīs vēlēšanās esi uzdevis. Un tev viss ir pēši. Tev ir tāds Jackson Fone Vitaliano piedāvām. Un tāds ceļojums. Un ir cilvēki, tāpēc jau raksta, ir arī kas atsaucās. Un cilvēks atsaucās, viņam likās, wow, tā ir man dzīves iespēja. Zini, tas var būt tavs dzīves ļaunākais murks. Tu var nonākt verdzībā, tu var nonākt prostitūcijā. Tā ir arī verdzība. Un arī, ja tas gadījumā ir īsts piedāvājums, tas nav tavs dzīves risinājums. Pārāk vienkārši. Pārāk vienkārši. Tavs sapņu prīnis baltā zirga aizvarīs tev uz Horvātijas salām. Un jūs visu mūžu dzīvosiet laimīgi kopā. Reiz dzīvoja vecītas un vecinītas, kā tur bija visi. Un viņi visu dzīvi pēc tam tur bija princese, tur bija princese. Un visu dzīvi laimīgi dzīvoju kopā. Tā pasakas beidzās. Tā pasakas beidzās. Saki, pasakas. Darbs ir vajadzīgs. Nevis paļaušanās uz pasakām. Uz citu cilvēku pasakainiem piedāvājumiem. Tu esi privileģēts. Tev ir privileģijas. Maini savu domāšanu un maini savu darbības veidu. Un šīs privileģijas sāks darboties tavā dzīvē. Un psalms 71:6. Manu sasniegumu slava ar vienu ir nākus no tevis. Nekad neaizmirst, no kā nāk svētība. Kurš ir piešķīris šī privilēģijas? Nekad neaizmirst dzīvību savos. Viņa vārds ir Jēzus Kristus. Tēvs, dēls un svētais gars. Svētais gars, mēs tev pateicamies par privilēģijām, ko tu mums esi piešķīris. Paldies par to gudrību, ko tu mums sniedz un dod. Paldies par tavu klātbūtni. Paldies par draudzi Kristus pasaulē. Par katru vienu brīnišķīgo cilvēku šodien šeit, kas uzņem no tevis tavu vārdu, kurus tu esi privilēģējis, kurus tu esi paredzējis neciešanām, nelaimēm, draugs, bet priekš brīnišķīgas dzīves kopā ar tevi dzīvēs, Dievs, lai arī ar ciešanām, bet ar pamatotām ciešanām un grūtībām, kas ved uz sasniegumiem, kas ved uz debesīm Jēzus vārdā. Halleluja! Svētī katru vienu. 2. Samuēla 22:38. Es vajāju savus ienaidniekus, tos iznīcinādams. Es negriezos atpakaļ, iekams viņus nebija pilnīgi iznīcinājis. Es viņus pilnīgi iznīcināju, sadragāju, ka viņi vairs necēlās, bet sabruka zem manām kājām. Cīnies pret ienaidnieku līdz galam, līdz viņš sabrūk zem tavām kājām. Tās bija Dāvids. Tās bija Dāvids. Līdz galam cīnies ar savu ienaidnieku. Līdz galam eju sasniegumiem. Līdz galam. Halleluja. Un klausies, tas ir par Latviju, tas ir par mūsu ģimenēm, par draudzi, par visām Latvijas draudzēm. Klausies, psalms 75:11. Viņš aplauzīs bezdieviem ragus, bet liks augstu izlieties taisno galvā.
viņš aplauzīs bezdieviem visiem ģeneriem rāgus un liks taisni izlieties taisno galvām. Halleluja! Es ticu Latvijai pēc mūsu himnas. Paldies Dievam, ka mums ir šī himna. Šie vārdi, ko visur dzied, visi latvieši dzied, un arī pasaulē izskan, tā ir lūkšana. Latvijas lūdz, viņš lūdz tikai tāpēc, ka likumā ir šī himna. Kas zina, kā būtu, ja nebūtu tieši šāda himna? Jo tas, ko mēs dziedām, ko mēs apliecinām, tas mēdz arī piepildīties. Tas dod mūs, tas maina mūsu domāšanu, domāšanu mūs, mēs dodam pavēlu Miesai, un tas maina mūsu darbības. Dievs, es ticu Dieva svētītē Latvijai, kur Latviju dēli dzied, kur Latviju meitas zied, kur viņš ļaus mums laimē diet. Āmen! Kāpēc gan ne? Un pēdējā rakstuvieta, Marka 11:23. Es patiesi jums saku, ja kā šim kalnam sacīs, celies un meties jūrā, un nešaubīsies savā sirdī, bet ticēs, ka notiks, ko viņš saka, tad viņam tas notiks. To, ko viņš saka, ko viņš domā, kā viņš strādā, viņam tas notiks. Saki, mani sapni piepildīsies. Amen. Mani sapni piepildīsies. Mani sapnis par Latviju, mani sapnis par manu pašu personīgu dzīvi, par manu kalpošanu. Kalpošanu Dievam, tas piepildīsies. Es daudz dzirdu, kad es uzdodu jautājumus, vai tu izdarīsi to, vai tu izdarīsi šito. Reizēm cilvēks saka, es centīšos. Es centīšos. Man kaut kā tā nepārāk patīk, es centīšos. Un es tā, es tik ļoti bieži to esmu dzirdējis, ka es pat reizēm arī, kad sarunājos ar cilvēkiem, kādiem arī, kas pa man augstām stāvošu. Un es gribu teikt, man pilnīgi nāk uzreiz galvā doma pateikt, es centīšos. Bet es nekad nepasaku. Es tā atļauties nevaru. Es to izdarīšu. Es izdarīšu. Nevis es centīšos, bet es izdarīšu. Saki, es to izdarīšu. Es necentīšos veidot attiecības ar Dievu. Es to izdarīšu. Es necentīšos kāpt augšā. Es uzkāpšu. Jo ar tevi ir Dievs. Tavas privilēģijas Jēzu Kristu. Pie krusta Jēzus risinājis uzvaru. Viss piepildīts. Tu esi jauns radījums. Tu esi pilnīgi svēts un pilnīgs. Lāsti ir salausti. Tu esi dziedināts emocionāli un fiziski. Tu esi bagāts. Tu esi spēcīgs. Ar tevi ir tā kunga eņģels. Un Dievs ir ar tevi un tevi ir nepārtraukta izaugsme. Tev ir vara par grēku un par savu miesu. Un tu iedarbināt to visu vari. Cer personīgām attiecībām ar Dievu, cer vidi, savu stipru draudzi un komandu, pieņemot sevi, tādu, kāds tu esi, iekšējais cilvēks, veido uzvarētāju apziņu, domā, apliecin un praktizē, un ne par ko neuztraucies, apģieb jauno cilvēku, pasti sev motivē, apliecin lūšanās un ikdienā, liecini, kalpo, strādā, cīnies līdz galam un atceries, no kā nāk tā svētība. Un pienāks laiks tavā dzīvē un draudz dzīvē, kad viņš aplauzīs bezdieviem ragus un liks izlieties taisno galvām. Un pašā noslēgumā, ej un izdari to. Necenties, bet ej un izdari to. Amen. Mēs varam piecelties. Es tev gribu aicināt, ja tu nepazīsti Jēzu Kristu kā savu glābēju, ja tu nekad viņu neesi pieņēmis savā dzīvē un teicis viņam jā, un tad tu zini, ka Dievs runā šodien tieši uz tevi, un viņš tev aicina. Viņš tev aicina atsaukties un ieaicināt viņu, pieņemt viņu savā sirdī un savā dzīvē. Viņš grib tev mainīt tavu dzīvi, viņš grib dot tev mūžīgo dzīvību. Un ja tu esi tas cilvēks, kas, piemēram, ja šodien būtu tev pēdējā diena virs zemes, un tu zini, ka tu nenonāks debesīs kopā ar Jēzu, tu nepavadīsi mūžību kopā ar viņu, bet tu būsi ellē, kur Dieva nav, tad šodien labā ziņa un labā vēsts ir tā, ka tu vari
pieņemt Jēzu kā savu glābēju un iemantot mūžīgo dzīvību, iemantot mūžīgās dzīvības apsolījumu. Un es tev aicinu nāc šeit priekšā, ja tu esi tas cilvēks, uz kur Dievs šodien runā, un es palīdzēšu tev lūgt grēku nožēlas lūkšanu, pavisam vienkāršu lūkšanu, bet ļoti svarīga, kas izmaina tavu dzīvi, kas var un tā izmainīs tavu dzīvi. Un Bībelē ir teikts, mācītājs jau teica, ja tu ar savu muti apliecini savā sirdī tici, ka Jēzus ir kungs, tad tu tiec glābts. Un varbūt tu nesaproti šodien visas lietas līdz galam, kā tas darbojās, tas, kas rakstīts Bībelē un to, ko Dievs saka, bet vienkārši izdari. Tu zini, ka Dievs ir aiz saviem vārdiem, un viņš ir tas, kas atbild, un viņš ir tas, kas apsola. Ļoti labi, maleči. Un viņš saka, ka viņam ir mieru un glābšanas domas par tevi un par tavu dzīvi, nevis ļaunumu un ciešanu domas. Viņš grib tev dot vislabāko, ieskaitot mūžīgo dzīvību, ko tu pavadīsi kopā ar Jēzu debesīs pēc tam. Un mēs lūksim lūkšanu, lūkšanu pavisam vienkārša, bet tu atkārto aiz manis un domā līdz lūkšanas vārdiem, tāpēc, ka Dievs ir šeit, viņš ir dzīvs, viņš dzird, viņš uzklaus mūsu lūkšanas. Un tu var aizvērt acis, tā būs tev vieglāk, varbūt koncentrēties uz pašu lūkšanu. Tad mēs lūksim. Dārgais debesu Tēvs, es nāku pie Tevis lūkšanā. Es pieņemu lēmumu ticēt, ka Tu sūtīji savu vienpiedzimušo dēlu, Jēzu Kristu, kurš nāca un dzīvoja virs zemes cilvēku miesā. Un kurš nomir pie krusta par visiem maniem grēkiem. Kurš trīs dienas bija kapā. Trešajā dienā viņš augšām cēlās no mirušiem. Tagad ir uzņemts debesīs pie tavas labās rokas. Un caur svēto garu viņš šodien ir šeit. Mīļais kungs Jēzu, es atzīstu, ka esmu grēcinieks un pats sevi nevaru izglābt. Tādēļ es lūdzu piedod man visus manus grēkus. Mazgā un šķīstī man no visas netaisnības. Ienāc manā sirdī un kļūsti par manas dzīves kungu. Paldies, ka tagad visi mani grēki ir piedoti. Man pieder mūžīgās dzīvības apsolījums. Un mans dzīves ceļš ved uz debesīm. Tādēļ, ka tu mājo manā sirdī. Paldies, kungs Jēzu. Amen. Un zālē esošiem, es dodam aplausus un arī es jūs apsveicu.